Štāla kungs. Labrīt. Labrīt. Es vēlēs jums pateikt paldies. Jūs panācāt, ka es atkal drīkstu satikt savu meitu. Tā es gluži neteiktu. Bet tieši to es dzirdēju, tāpēc... Atvainojiet, bet nav vērts pieminēt. Sofija? Sveiks. Labrīt. Labrīt. Priecājos, ka tevi satiku. Vai man jāiet griezt dārziņu? Nē, nevajag. Jāmezo kartupeļi? Arī nē. Es vēlos pavaicāt, vai tu negribētu doties ar mani pārgājienā kalnos. Jā, vēlētos gan, bet Bet? man ir jāstrādā. Nē, nav. Tavs šefs iedeva mums abiem brīvdienu. Cik jauks, šefs? Viņš arī ir izstrādājis maršrutu un paņēmis līdzi visu nepieciešamo. Man šefs tiešām ir padomājis par visu. Ko teiksi? Iesim? Ļoti labprāt. Virtuvē? Paldies, Zombīklers kundze. Vēlu jauku dienu. Paķeru brokastu servis. Paldies. Lūdzu. Arī par morāli. Es zinu, ka vēlēju to labāko. Kā iet? Vai pagulēt varēja? Tik līdz aizveru acis. Tā redzu Sabrīnu. Kā viņa man uzsmaida. Viņa nevar būt mirusi. Viņa nav mirusi. Maz ticams, ka viņa vēl ir dzīva. Es nespēju atmest cerību. Paklā, vai tad rīt nebija tava zvaigžņu stunda Frankfurtē ar biogrāfijas atklāšanu? Es izdomāju prezentāciju atcelt un pakavēties to mazliet. Nekādā gadījumā Sabrīna tev noros galvu, ja neieradīsies uz grāmatas pirmizrādi. Droši vien tev ir taisnība. Nu labi. Bet, ja kas vajadzīgs, pietiek ar vienu zvanu. Labrīt. Vai tu vakar jau nebija pie Milas? Jā, biju. Un esmu tev ļoti pateicīga par... Mēs vienojāmies par katru otro dienu. Ko tu te meklē? Vai drīkst apsēsties? Tā kā aprūpstiesības piešķirtas tev, man vairs neizmaksā bērnu pabalstu. Un? No kaut kā man ir jādzīvo. Tāpēc vēlējos pavaicāt. Mana darba vieta taču vēl ir brīva. Tu nu esi visnekaunīgākā persona, kādu man nācies Bet sastapt. tev jāatzīst, ka es savu darbu vienmēr paveicu labi. Nevajag pārspīlēt. Un tad es atrastos Milas tūmā. Aizmirsti. Tu te nekad nestrādāsi atbildīgā amatā. Bet, ja tik ļoti vēlies strādāt Firstenhofā, tad šobrīd mums trūkst istabeņu.
Tu būtu uzvarējis, Andrē. Vai zini, kā es jutos, kad Lēna aizbrauca? Tu neesi pirmais vīrietis, ko pamet uz sievieti. Vientuļš. Pamests. Tad kāpēc tu nepārcelies pie mums? Pie jums? Kāpēc ne? Mums taču ir jāturas kopā. Ģimenē tā dara. Uz ko tu vienmēr vari paļauties? Kam visvairāk vari uzticēties? Aiziet, sāc pakot koferus un nāc pie manis. Tā ir tiesa. Kad Friedrichs teica, lai pieņem tevi darbā, es padomāju, ka tas ir slikts joks. Ir jau arī. Es šo viesnīcu pārzinu labāk nekā tu. Kāpēc tu sev to nodari? Ar tavām spējām varēji atrast labāku darbu. Bet tas man neko nedos. Man ir jāpaliek te, Firstenhofā. Lai Friedrichs samaksā par to, ko man nodarīs. Un tev jau noteikti ir plāns. Kāds tas būtu? Es piecirtīšu Niklasam Štālam. Esi greizsirdīgs? Tev jābūt man pateicīgam. Tas būs tikai tavās interesēs, ja viņš pārstās čebināties ap tavu māsu. Es visu kontrolēju. Tiešām? Tāda es negribētu būt klāt, kad tu vairs neko nekontrolēsi. Kā lūdzu? Starp citu, Niklas sarunāja ar viņu satikties, un nu jau būs ceļā uz romantisku pārgājienu kalnos. Kā lūdzu? Rozālija man pavaicāja, un es piekritu. Tā vienkārši. Nē, nevienkārši, bet es pēkšņi biju palicis bez partneris. Tu jau nemaz negribēji. Tā nebija plānots. Tieši tā, nebija, bet tev par katru cenu jāuzvar šajā turnīrā kopā ar savu skolas draugu. Kā tu to vari salīdzināt? Vai tiešām neredz, kas Rozālijai ir vajadzīgs? Viņa taisās tev klāt. Ak tā, protams, jo ar tavu Džo, Hai Koko mazulīti, ir pavisam kas cits. Jā, viņš ir profiņš, viņam svarīgs turnīrs. Ak, tāpēc viņš tik ļoti grib spēlēt pārī ar tevi, jo tu esi totālākā iesācēja un reizi neesi trāpījusi pa bumbiņu. Vai tu gribi teikt, ka man nav talanta? Nē, es gribu teikt, ka tas Džo tēmē uz pavisam citiem taviem talantiem. Un tie noteikti nav saistīti ar tenisa bumbiņām. Te tu esi. Sveiks. Piedod, mazliet aizkavējos. Nekas. Ejam? Es domāju, ka pēc kādas stundas būsim galā. Pagaidiet. Jūs dosieties pārgājienā? Jā. Tikai nesaki, ka taisies līdzi. Noteikti ne. Bet es cerēju, ka vismaz atvadīsies no manis. Kas ir? Vai tev ir iebildumi, ka skūpstu tavu māsu? Nē. Kāpēc? Jo tā izskatās. Sebastian izbeidz. Vai esi greizsirdīgs? Beidz. Tu esi greizsirdīgs. Tā taču nevar būt. Sofija ir tava māsa. Tu esi slims.